Aizvadītās nedēļas vētras sekas šeit lielajos kapos redzamas uz katra stūra. Lieli zāri un veseli koki sakrituši gan uz kapu kopiņām, gan uz gājēju celiņiem. Notikušais līdzis atbildīgām amatpersonām rūpīgāk izvērtēt arī vēl atlikušos stāvošos kokus un secināts, ka arī daļa no tiem ir bīstami un būs jāzaģē. Šī vētra mums pierādīja, ka šī situācija tiešām ir kritiska un šobrīd esam drošības apsvērumu dēļ slēguši lielo kapu teritoriju un aicinām cilvēkus nedoties uz šejien, kamēr neesam šīs bīstamības likvidējuši. Pēc Rīgas pieminekļu aģentūras pasūtījuma uzņēmuma Labie koki eksperti apsekojuši visus 2500 lielajos kapos augošo koku. Secinājums – aptuveni 1000 koki ir bīstami. Taču tas nenozīmē, ka uzreiz šie visi 1000 koki ir jānozāģē. Dažādi veidi ir sistēmas, ar ko stiprina. Tas ir kā galējais variants. Citos kokos var būt vienkārši sausās arī izzāģēšana vai galotnes samazināšanas. Jā, vainagā kompaktāk izveidošana, lai ir mazāka vēja ietekmos koku. Neglābjiem bīstami un zāģējiem pēc ekspertu vērtējuma ir 12 koki. Vēl vairāki desmiti atrodas zem jautājuma zīmes – saglābt vai zāģēt. Taču jebkurā gadījumā maksimālais zāģējamo koku skaits nebūšot vairāk par 50 līdz 60, kas ir tikai 2 līdz 3% no visiem lielajos kapos augošajiem kokiem. Tā šonedēļ tiekoties ar iedzīvotājiem skaidroja amatpersonas. Lielo kapu draugi piekrīt, bīstamus kokus atstāt nedrīkst, bet pirms ciršanas jāizvērtē visas citas iespējas. Mums svarīgi, ka ir informācijas caurspīdīgums un ir sabiedrība iespējas uzzināt, kuri koki tad tie ir, lai katrs, kas vēlas, kam varētu rasties šaubas, var pārbaudīt, paskatīties. Otrais svarīgais punkts pie ciršanas ir tas, ka tiek kopts tur, kur var kopt, tātad nozāģējam zarus, nevis cērtam visu koku automātiski. Un trešais, kas ir svarīgi, tur, kur tiek nocirsts, ka tur tiek iestādīts vietā. Kritušie koki bojājuši vairākus kapu pieminekļus, bet vienlaikus arī atklājuši jaunas vēstures liecības. Te reku ir saknes izcēlušas to krusta vertikālo daļu, un te ir tās divas horizontālās daļas, un tur ir piekritīgais attiecīgi kapu pieminekļus. Visbīstamākās lielajos kapos esot kļavas, tās vētras laikā kritušas visvairāk. Kā novērojam, iedzīvotāji īpaši neņem vērā izliktos brīdinājumus un turpina pastaigas kapu teritorijā. Pašvaldību un eksperti uzsver, bīstamība šādās vietās saglabājas arī pēc vētras, jo bojātie koki un lielie zari turpina krist arī bez vēja apstākļos. Ģirds Zvirbulis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.